Labdien, es tagad gaidu autobusu, un es došos noskaidrot, ko nozīmē latviešu sakāvvārds nedzīvo vienai dienai. Ko nozīmē nedzīvo vienai dienai? Nu, tas jau it kā būtu skaidrs, kad ir jādomā vienmēr par tālāku nākotni. Ko nozīmē nedzīvo vienai dienai? Domā par rītdienu. Izmanto visas iespējas, kādas tev ir. Es domāju, ka patiesībā vajag dzīvot vienai dienai dažreiz. Ko nozīmē nedzīvo vienai dienai? Vajag krāt naudu rītdienai. Jā, domā ilgtermiņā. Tāpēc jau jāmācās tik un tik daudz gadu, lai tiktu, kā sakot, kaut kur tālāk. Tu nevar dzīvot tā, ka, piemēram, šodien tu iztērē visu naudu un rītdien tev jādomā, kā iztikt, vai arī šodien tu izdari visas labās lietas. Un tev ir jādomā par to, kas notiks arī rītdien, ne tikai šodien. Tagad parunāsim ar ekspertu. Tā ir ilgtermiņa domāšana. Tas var izpausties no vienas puses kā rūpes par vidi, piemēram, braukšana uz darbu ar velosipēdu vai atkritumu šķirošana. Un tāpatās tas nozīmē arī rūpes par personīgām finansēm, tādā ilgtermiņā. Tas attiecās gan uz pensijas iekrājumiem, vecumdienām, mūsu pašu, bet arī ar skatu uz nākošām paudzēm, arī saviem bērniem kaut ko nodot tālāk. Un līdz ar to svarīgi ir nevis noturēt līdzsvarā budžetu, bet jau domāt tālāk arī par uzkrājumiem un vēl svarīgāk šo uzkrājumu arī ieguldīšanu, lai to vērtību celtos. Kā labāk rīkoties, lai sakrātā nauda nezaudētu savu vērtību? Netērēt. Braukt ceļojumos. Tas nekad nepazudīs nekur. Var arī glabāt mājās, pirkt zeltu vai investēt zemē. Vērtība jau viņi zaudē vienmēr, tāpēc ir viņi visu laiku kaut kur jāiegulda, kā sakot, nevis jau pat bankas tagad jau neko nemaksā par naudas uzkrāšanu. Jāiegādājas kaut kas ir vērtīgs. Šī gadījumā tas varētu būt kaut vai, ja tev vajadzīgs ir automašīna, tad tā ir jānopērk, ja tev vajadzīgs ir dzīvoklis, par to ir jādomā. Teiksim, tātad tās ir lietas, kas vērtību nezaudē. Tas tāpat kā dārgmetāli. Es arī esmu par to, ka nopirkt kādu māju nekustamo īpašumu. Pirmkārt jāatcerās, ka naudai ar laiku vērtība krītās. Tas ir saistīts ar inflāciju. Tādēļ, lai naudai noturēt vērtību vai vēl jo labāk celtu, tad viena iespēja ir naudu ieguldīt finanšu tirgos, pakonsultējoties ar kādu ekspertu. Savukārt, citas iespējas ir arī iegādāties nekustamo īpašumu. Visās šajās opcijās svarīgākais ir paturēt prātā un uzdot sev jautājumu, vai pēc 10 gadiem šim ieguldījumam vērtība noturēsies vai celsies. Kā domājat jūs?